Mūsu aptaujātie strādājošie par pensionēšanās vecuma celšanu lielākoties pat negrib dzirdēt. Viņi uzsver, ka arī 65 gadu vecums ir grūti sagaidāms. Jo, kā jau dzirdējām sižetā, veselība un dzīvildze Latvijas iedzīvotājiem ir tik slikta, ka palielinot pensionēšanās vecumu, pensiju visticamāk sagaidīs daudz mazāks iedzīvotāju skaits. Iedzīvotājs aptaujāja kolēģi Aika Ince. Man ir 70, es strādāju. Tā kā es mieru. Mums ir šobrīd tā situācija tāda, ka tie pensionāri ir ļoti daudz. Tā kā filozofiski, ja tur kāds ekonomists rēķina, tad redzēt ir kā ir. Ja. Es esmu pensijā un es esmu ļoti priecīga. Kaut arī es neesmu vairāk trūcīgā, bet es esmu maz nodrošinātā, jo man ir 3, 6 pa daudz, lai es būtu trūcīgais. Ja? 3, 6. Vecumu neceliet. Jā. Kāpēc? Nu, kā jau kurā jomā, protams, bet man liekas, nu, šobrīd šeit floristam diezgan fizisks darbs. Vairāk, lai nebrauc prom, varbūt tie jaunieši. Paliek Latvijā. Nu, spriežot pēc Francijas piemēra, kad tur jau cilvēks uzmojas par 72, cik tur ir? 63. Jā, tagad uz 64 gribu. Mēs redzam, kas tur notiek šeit, mēs jau tādi kūtri. Nu, ārprāts, nu, iedomājieties, nu, mēs visu dzīvi strādājam, maksājam nodokļus, nu, patiesībā tas vidējais vīriešu vecums jau Latvijā ir ļoti mazs, man liekas, bija 68,3 vai kaut kas tāds. Līdz ar to patiesībā tu visu dzīvi maksā nodokļus, un tad tikai 2 vai 3 gadus, vai pat viena šoreiz baudi tos darba augļus, tā kā, nu, nu, es neesmu par. Ne, nu, ko vajag, to vajag, nu. Es domāju, es tāpat strādāšu, kamēr varēšu, un tad jau nav svarīgi, cik tie gadi. Nu, es domāju, ka jau nav teiksim, darba rokas, tad jāvēd iekšā. Es uzskatu, ka tā. Jāskatās pēc pašsajūtes, tā kā es jūtīšos vecumgados vairāk. Bet, nu, protams, man neliekas, ka būtu pareizi palielināt to pensijas vecumu, jo, nu, tā kā priekšakām. Jo arī tagad cilvēki pat iziet pensijas vecumā, bet viņi tik un tā turpin strādāt. Par ko tur būt priecīgam? Jā, tad tikai jābēdājās. 65 gados jāiet pensijā. Cik var strādāt?